Re, viss ēters ir te! Algu darbiniekiem vai siltas telpas. Šādas izvēles priekšā jau daudzus gadus ir viens no Latvijas zinātniskajiem institūtiem. Kaut arī līdz šim pētnieki drūmo situāciju nozarē pacietuši salīdzinoši klusāk nekā pedagogi, daļai Vadzis Lūzis un pirmo reizi streikam pievienojas arī zinātniskie institūti. Uz vienu no tiem šodien devās Līva Rauhvargere. Mikroskopi var atpūsties. Bioloģijas institūta laboratorijas streika dienā tukšas. Daļa zinātnieku sagaida mūsu institūta vestibilā. Pirmais iespējs te ir augsti. Un izrādās tā ir ne tikai priekštelpā. No rīta bija 11, bet arī ar visiem sildītājiem. Iespējams ir uzsildīt līdz kādiem 16 grādiem. Tagad tas ir viss atkarīgs no tā, kāds ir ārā laiks. Ārā laiks no kuras puses puš vējš? Bet tādā īstā ziemā mums pagājušajā. Gat arī nekurinā, jo daudz gads nekurinā, un tad gandrīz vispār nav iespējams strādāt, rokas stingst, un, protams, arī datoriem ir problēmas un, protams, arī visādām kolekcijām. No naudas, ko piešķīrusi valsts, gan algām, gan visiem tehniskajiem izdevumiem nesanāk. Parādus institūts nevēlas, tāpēc taupa uz apkuras rēķina. Pieslēdz, ja ārā temperatūra nokrītas zem mīnus 10 grādiem. Tieši katastrofāli zemais bāzes finansējums ir iemesls, kādēļ zinātnieki pievienojušies streikam. Balstīties uz īslaicīgiem un neprognozējumiem finansējuma avotiem viņi neredz kā risinājumu. Tas nozīmē, ka mēs, protams, cenšamies iegūt dažādus projektus, bet iespēja pieteikties uz valsts atbalstītiem pētījumu virzieniem mums faktiski reiz 4 gados, un konkurss ir 1:10 vai pat lielāks. Tātad mēs pretendējam uz algu reiz 4 gados. Dažkārt glābj Eiropas Savienības finansējums, bet tur, lai pretendētu uz naudu, jāuzrāda nopietni zinātniski sasniegumi. Te arī veidojas tādas aburtais loks. Ja līdzekļi ir maz, lai veiktu nopietnas pētījumus, tad arī ir mazas iespējas, kad būs nopietni zinātniski raksti augsta līmeņa žurnālos, un arī tā finansējuma iespēja būs mazāka. Bioloģijas institūtā zinātniekam atalgojums no bāzes finansējuma ir 120 līdz 150 eiro uz papīra. Alga pieauga līdz adekvātam līmenim brīžos, kad ir iespēja strādāt pie kāda liela Eiropas projekta. Taču, ja vienam projektam beidzoties, nākamajam līdzekļi vēl nav atrasti, daļai pētnieku nākas stāties bezdarbniekos vai meklēt citus risinājumus. Mums ir arī gadījumi, kā aiziet strādāt par auklīti, ko cilvēks negrib teikt, jo vienkārši ir neērti. Tad piestrādā arī tīri tehniski šeit pat uz vietas, jo, un kas arī ir, jāsaka, diezgan, katrs darbs ir labs, bet tomēr, ja tu esi mācījies 15-17 gadus, aizvainojuši tas ir, un cilvēki, protams, ir priecīgi, ka ir tāda iespēja, kad kādu atvietot kādu dežurantu vai apkopēju. Nākošā telpa auga minerālās. Gunta Čekstere ir jaunās paaudzes zinātniece. Stāstot par saviem pētījumiem, sāls ietekmi uz pilsētas apstādījumiem, viņa runā ļoti aizrautīgi. 0 gadu pavadījusi veicot pētījumus Šveicē. Un tagad atgriežoties oktobrī Latvijā, ir tāds liels šoks, un es vēl vairāk redzu tās atšķirības un tā nākotne šķiet tik... Man kā jaunajam zinātniekam nestabīla. Šveicieši arī atbrauc, tieši mentori un kolēģi atbraukuši un paskatas institūtu nolaiž acis. Parāda mūsu eksperiments ar koku stādiņiem, viņiem mucis paliek vaļā no tā, kā tas viss tur ir realizēts un kāds efekts ir panākts vienu gadu laikā. Un, ja pat tiešām mums pat nav, pat cētnieka auga, tad ir, vai tiešām tas doktora grāds bija vajadzīgs. Zinātniece nelolo cerības, ka streiks visu pēkšņi mainīs. Tajā pašā laikā pārliecināta, neviens cits par zinātnieku interesēm neiestāsies. Līva Rauhvargere, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.